Dārgā auditorija, es, Edmunds Gulbis, dobalē, šeit dobalē, ciešu no reketa. Mani fiziski ietekmē, man izsaka draudus, un mani jāmaksā nauda. Man te iedeva zīmīti, man jāskaita 20 eiro, violetai galakai, kontnumurs LT 413. 5-0-0-1-0-0-1-6-2-4-0-1-0-0-2. Kas stāvais reketa, kas ir tas vadītājs, kurš to visu iniciē un organizē? Šo personu sauc Artis Petkus, es viņu samērā ātri atradu Facebook, caur šo violētu galaku. Viņš man personīgi pazīstams, es nezināju, ka viņš šitā ten izvērtīsies. Bet, nu, jā, es tiku vakar spīdzināts, man ir arī vēsturiskā reketa maika, kuras reketa laikā, nu, kad man fiziski ietekmēja un nesāju, baigi pa seju iekrāva, deguna nāsis, abas asinis kārtīgi šļakstīja ārā, un tāpēc arī tā maika ir tāda asiņai. Nu, apskatot viņa Facebook profilu, mēs redzam vienu bildi ar kaut kādiem bērniem, bet mēs redzam arī otru bildi. Tur ir dolārs, tur ir pistole, tur ir lodes. Tā kā, nu, atstāja tāda, nu, kārtīga reketiera iespaidu, bet, nu, varbūt viņam baidzēja tomēr man nogalināt, jo es domāju, tas viņam galīgi nebija plāns, ka es tagad viņa bildi, viņu seju te ielieku internetā un runāju pa viņu. Bet katrā ziņā es to naudu neaizskaitīju. Man ir izteikti nogalināšanas draudi. Es vēršos pie policijām. Es jau esmu kontaktējies, jau sazinājies. Jā, tur viss tas nav tāds noslēpums vairs. Viņi zina jau, kas notiek. Lietas virzās. Viņus esmu informējis, ka nu, man ir ticis solīts, ka mani nogalinās. Nu, varbūt izdzīvošu, bet, nu, rekets, tā nav tikai kaut kāda pagātnes 90. Gadu ēna. Rekets notiek 2023. Gadā, šeit pat, šeit dobala, laikam es izskatījos naudīgs. Nē, nu, es varētu tos 20 samaksāt, ja man baigi vajadzētu, bet tur jau tā muca nebūs bez galā. Es vienreiz maksāšu, man būs atkal un atkal un atkal un atkal un atkal un atkal jāmaksā, un tas ies pa spirāli. Un visa nauda būs jādod reketieriem. Un es to nevēlos. Es violetai galakai nepārskaitīšu uz kontiņu tos 20 eiro. Es vēršos pie policijas. Es rakstu iesniegumus. Liecinu. Nu, protams, es zinu, ka es eju riskantu. Riskantu tāku. Šitais cilvēks gribēs man nogalināt, viņš man nogalinās, par to man nav šaubu. Viņš atradīs veidus kā un kur, viņš man izspiegos, viņš kaut kur atradīs, ka es ieku kādu klusāku stūri, un tur man būs čau un sveiki. Par to man nav šaubu. Tā kā iespējams šis ir viens no pēdējiem video cešķi, nu, tai visā progresīvoju pirātu jumniecībai, jau liela nākotne nebūs. Šitā lietas turpināsies. Vispār man vasarā vēl jābrauc ir uz to tukumu. Man tur tiesās. Dēļ tā aihmaņa, kas viņu tur apvainoja. Tā. Varbūt es līdz tā laikam nenodzīvošu. Un mani brūcis. Mani slikti, mani sāp. Kā man ietekmē fiziski solīja vēl. Ja es nedarīšu, ka pirmkārt knaiblēm pirkstus, jau viens pirksts tādā sliktākā stāvoklī ir, bet ar knaiblēm būtu pirksti, metāla stienes dibenā it kā arī būšot, un nu jā, nu beigās nosišana arī vēl it kā, nu, kā programma ir, kā daļa no programmas. Bet, nu, varbūt arī policija tomēr palīdzēs man. Es jau vispār esmu vairāk tāds Dobals novada aktīvākais policijas kritiķis, nu tieši uz korupciju policijas jomā,
Es neesmu tas iemīļotākais cilvēks policistu vidu, bet, nu, varbūt arī viņi tomēr izšķirsies pa labu to, ka man būtu tiesības dzīvot un turpināt savu dzīvi. No radiniekiem jau es esmu vadījies, ne no visiem, bet no dažiem jau es pateicis, kas nāk man virsu. Es, protams, ceru, ka laime būs manā pusē, ka rekets neizdosies, būs neveiksmīgs, un ka es varēšu vēl dzīvot normālu, sakārtotu dzīvi. Es to ceru. Bet, ja man tas neizdosies, ja man nogalina, nu, lai tā būtu. Jo dzīve arī nav vienmēr viegla. Dzīve ir arī grūtības. Un... Ja tas kungs, lidojošais spageti monstrs, kuram es ticu, uzskata, ka manas dienas šai saulē ir jau nodzīvotas, ja viņš vēlas, es mirstu no reketiera roku, tad es miršu, tad man nepaveiksies, kaut kādā stūrī būs šito pistoli, šitām lodēm, un čau, un sveiki. Bet, nu, ja tas kungs gribēs, ka es esmu dzīvotājos, nu, bet laikam to Arti Petkus tomēr paņems tā policija pie dziesmas, teiks, tā nevar fiziski izreikināties ar Edmundu, tomēr nedrīkst, viņam naudu izspiest, tomēr nedrīkst, un tā vairāk nedarīt. Es nezinu, vai Artis, vai viens no tās, tur viņi bija trīs, vai viens no tās bandas, bet viens, tur esot bijis kaut kāds bijušais cietumnieks. Paldies, ka skatījāties.